Mani sauc Ieva Kūzile. Es strādāju Rīgas 85. pamatskolā. Esmu sākumskolas latviešu valodas un literatūras skolotāja pamatskolas posmā un autore mācību līdzeklim latviešu valoda 2. klasē. Tad, kad es studēju, es sapratu, ka viena lieta studiju nolūkos plānot stundu plānus, izdomāt, kā varētu norisēt mana stunda no sākuma līdz beigām. Un tad es sapratu, ka tas ir tāds īsts posms 40 minūtes, un dažkārt strādājot, es saskāros ar dažādām kļūdām mācību līdzekļos. Un tad man bija tā lielā doma, kā būtu, tad ja es rakstītu grāmatu pati. Un tajā brīdī, kad man piedāvāja, bija divas sajūtas. Jā, tas ir izaicinājums, kurus vēlos. No otras puses, esmu redzējis tik daudz kļūdas, un es tiešām spējuši izdarīt tā, lai kļūda nav. Tad esmu veiksmīgi tikusi galā ar latviešu valodu 2. klasē 1. daļu. Rūpīgi pārskatu, esmu ļoti kritiska pret sevi, pārbaudu un vēl vienreiz pārbaudu, un es domāju, ka man šobrīd ir izdevies. Tas tiešām ir liels izaicinājums nevien novērtēt citu veikumu, bet darīt pašam. Veidojot 2. klases grāmatu, tika meklēti teksti, kas būtu dažāda veida, gan literārie, pasakas un dzejoļi, gan arī zinātniskie, jo bērni diezgan labi to uztver. Un mēs zinām to, ka dabazinībās tomēr tie ir zinātniskie teksti, ko bērni lasa, līdz ar to tad arī latviešu valodas stundās viņiem ir treniņš. Tas ir viens, kas tika ņemts vērā un iestrādāts grāmatā. Vēl tika darīts tā, lai uzdevumi kļūtu jau mazliet, varētu teikt, akadēmiskāki un par valodu. Mazliet mazāk spēļu, vairāk mēs runājām par valodas likumiem un to, kas ir jāievēro, bet tomēr darot arī tā, lai tas būtu sākumskolas līmenī un nebūtu pārlieku sarežģīti. Man strādājot ar 2. klases grāmatu bija ļoti svarīgi būt tiltam starp 1. un 3. klasi. Tādēļ mūsu projektu vadītājai es lūdzu, lai viņi man dod tematisko plānu gan 1. klasē, gan 3. klasē. Lai es ievērotu to, kas ir jau mācīts 1. klasē un man atliek tikai atkārtot un nostiprināt, un to, kas būs 3. klasē, un man ir jābūt tādai kā intereses ievirzītājai par to, ka 3. klasē tas būs mazliet padziļinātāk. Tas bija tas mans svarīgākais darbs, ko es arī ļoti centos ievērot. Tad sākumā rakstot grāmatu, kā jau visiem tas šķiet, ka tas ir ļoti vienkārši. Pirmajās 5 nodaļās es sapratu, ka tas nemaz nav tik vienkārši, kā sākumā šķita. Ļoti liels izaicinājums bija atrast piemērotus tekstus un ievērot redaktoru redzējumu, kā viņam šķiet no malas, jo es savu darbu darot, nevienmēr redzu savas kļūdas. Un tad svarīgākais bija tas, lai uzdevumi būtu interesanti un saistīti ar to, ko mēs mācāmies, un vienlaikus būtu arī pietiekami radoši, lai bērniem noturētu interesi mācīties. Un, protams, procesā tika izveidota rubrika, kas man ļoti patīk, un tas notika ļoti nejauši, vai zināja, jo tika izvēlēts teksts par Rundāls pili. Tas bija Luīzes Pastoras stāsts par mākslas detektīviem, un tur bija pieminētas dāmas, kurām bija Gīzes piramīdas un Bābeles torņa frizūras. Man ļoti patika, un tur tas moments bija tāds, ka tie bērni tur pazūd, un es domāju, tas ir tāds teksta fragments, kas raisa un rosina bērnus aiziet uz bibliotēku un palūgt visu grāmatu. Tas bija viens, jā, man ļoti patika, bet tad es sāku domāt lieliski, es kā pieaugušais saprotu, kas ir Gīze, kas ir piramīda, kas ir Bābele, bet bērns nesapratīs. Un tad radās rubrika Vai tu zināji? Un tad laiku pa laikam dažās nodaļās, dažos stundu atvērumos ir parādīsies rubrika Vai tu zināji? Un tad pirmajā bija paskaidrots, kas ir Gīzes piramīda, kas ir Bābeles tornis, un vēl doti attēli, kā tas ir attēlots. Un tad, ja mēs runājam par gramatiku un valodu, tad mēs beigās pēc dažādām diskusijām izlēmām arī ievietot to, ka latviešu valodā ir 10 divskaņi. Un tas pamatojums bija tāds, ka zinot to, kā skolēniem mēdz būt, viņi iegaumēs, ka ir 6, un pamatskolā viņi nespējas vairs pieņemt to jauno patiesību, ka ir 10. Un tad bija tā tīri zināšanai norādīts, ka ir 10, tie parādīti, bet turpmāk mēs runāsim tikai par 6. Grāmatā tad ir sākumā teksts, jo mēs zinām, ka latviešu valodā sākuma skolā ir savienota ar literatūru. Tāpēc pirmais ir tekstiņš, un mēs strādājam par tekstu. Sākumā ir jautājumi par to, kas notiek tekstā, un tad ir bērnu viedoklis vai viņa pieredzes stāsts. Un tad mēs lēnām virzāmies uz valodas mācību, un tad sākumā ir par likumiem, un kā tas darbojas, un kas tas ir maziem solīšiem, līdz beigās pēdējie uzdevumi ir tur, kur viņiem nepieciešams jau pašiem kaut ko radīt. Tā kā tas šobrīd, un patiesībā vienmēr ir bijis norādīts, ka svarīgi ir saprast likumus,
it visā mēs saprotam likumus, un tad mēs mēģinam saprast, kā tas likums strādā, kāpēc tas tā ir izdomāts, vai tas tiešām tā ir, un tad mēģināt radīt to visu no jauna pašiem. Un tā mēs soli pa solim dodamies uz padziļinātām zināšanām, un ir arī šie skaidrojumi visriņķī. Tas, ko bērns varētu nezināt, ir paskaidrots, lai būtu vieglāk mācīties. Gan patstāvīgi esot mājās, gan skolotājiem, kurš varbūt ir tikko pats uzsācis studijas un nevienmēr visu zina no galvas, un dažkārt ir satraukums un nevar atbildēt vai palīdzēt skolēnam. Līdz ar to tas viss ir iekļauts grāmatā. Man bija ļoti svarīgi, kā jau es minēju, lai gramatika ir patiesa. Un pat, ja tas ir viņiem mazliet par sarežģītu, to iekļaut pavisam neuzkrītošu. Piemēram, mums bija diskusijas vai bija īpašības vārdi runāt par noteiktajām un nenoteiktajām galotnēm. Un man tas bija ļoti svarīgi, atbilstoši tematiskajam plānam un standartam tas īsti nav 2. klasē, bet es saprotu, ka tā ir neatrājama daļa no īpašības vārda, tāpēc par to tika runāts ļoti neuzkrītoši, ka, piemēram, ir tā viena sarkana kleita, bet es šodien vilkšu to īpašo sarkano kleitu, un tad bērns nenojaut to, ka patiesībā viņš mācās par to, ka tā ir noteiktā un nenoteiktā galotne. Un dažkārt bija vēl tādi sīkumi, kas ir no visām gramatiskajām kategorijām vārdšķirēji, kas ir ielikt tā ļoti nemanot. 1 stundu mēs par to runājam, bet jēdzieniski viņi pat nezina, kas tas īsti ir. Bet viņam jau rodas nojausma, ka kaut kas tāds ir, jo, manuprāt, tas ir svarīgi, tad, kad vēlāk pamatskolā jau par to runāt tiešām pēc standarta noteiktā, tad viņš atceras, ka kaut ko tādu ir mācījies sākuma skolā un ir mazliet vieglāk. Tāds kā mazs neuzkrītošs pamatiņš mājai. Par tematisko plānu mums vēl bija iekļauts runāt par senajām ciltīm. Un tad tās stundas arī ir viens no tām, kas man ļoti patika. Mēs arī savā darba komandā daudz diskutējām, ko īsti likt, ko nelikt. Un tad mums bija arī tas, ko mēs ļoti izšķērjām, par ko dažkārt piemirst, ka ir latgaļi un latgalieši. Tad bērniem tika arī skaidrots, ka senās ciltis bija latgaļi, bet mūsdienās mēs viņus saucam par latgaliešiem. Un, jā, par zīmju valodām man arī ļoti patika veidot stundu, kur bija par braila rakstu un zīmju valodu tiem, kur nedzird. Un tas arī bija ļoti īpaši, bija aizraujoši meklēt informāciju, iedot bērniem, un tas gala rezultāts man pašai ļoti patīk, kā tas izskatās. Un atzīšu, ka es dažkārt saviem pirmklasniekiem esmu rādījusi atvērumus, jo viņi man prasa, ka skolotāji, kā jums sokas. Un tad, kad es viņam rādīju šīs stundas, tad viņi teica, skolotāji, kāpēc mums vēl nav šīs grāmatas? Un tad es viņam teicu, neuztraucieties, nākamgad jums būs šī grāmata un mēs no tās mācīsimies. Līdz ar to, jā, ir ļoti liels gandarījums par paveikto, ka tur ir akadēmiski un pielāgots bērniem, jo viņiem patiesībā ir interesanti arī par tādām nopietnām lietām parunāt. Kā par latgaļiem un latgaliešiem un sēļiem un suitiem. Tas viss tur tika meklēts, darīts, likti tautas tērpi un pat likti teksti, kas ir dažādos pierakstos un dažādos izloksnēs vai dialektos. Tas, manuprāt, bija interesanti, un arī bērniem bija interesanti. Vismaz tik daudz, cik es rādīju saviem pirmklasniekiem un eksperimentēju ar savu dēlu, kurš ir otrklasnieks. Viņam arī ļoti patika. Ja mēs vairāk skatāmies to ikdienu, kas mums ir bērni ar uzmanības deficītu, mani mīļie UDHS bērni, kuriem gan šī diagnóze ir noteikti, gan nē, tāpēc ir daudz uzdevumu. Tāpēc nav ļoti gari teksti uzdevumiem. Ir garāks teksts tieši lasīšanai, jo tā ir 2. klasīte. Bet man bija svarīgi tā, lai tie lasāmie teksta gabaliņi vai teikumi, kas jāveido, nav pārlieku daudz. Jo es zinu, ka šiem bērniem ātri apnīk, viņi nespēja koncentrēties, un tāpēc viņiem pietiek, piemēram, izveidot 3, 5 teikumus. Bet, ja es liktu izveidot 10 teikumus, viņiem jau apniktu, un viņi nespētu rast mieru, un tad viņi vienkārši nespētu turpināt klasē būt mierīgi, jo viņi gaidītu nākamo uzdevumu. Tas tā vienkārši notiek, un tas tā arī ir. Tāpēc man bija svarīgi, lai katrs, varbūt labāk ir vairāk uzdevumi, nekā viens un ļoti garš, kas prasa ļoti daudz laika. Man studiju laikā ir ielikt šī maniera strādāt tā, lai nebūtu muļķību. Un vēl savā darba pieredzē esmu sapratusi, ka bērni saprot gan zinātnisko valodu, gan akadēmisko stilu. Tas viss ir lieliski. Tas, protams, ir jāpielāgo bērnu sapratnei.
Un es domāju, ka tas ir tas unikālums, ka tur ir ļoti daudz akadēmisku lietu, zināšanu un jēdzienu skaidrojumu tieši par valodu, kur grāmatas centrā ir latviešu valoda. Nevis viss cits. Fona temats ir tiešām fonam, lai mums būtu par ko runāt, par ko veidot teikumus, par ko domāt vārdus, bet visi centrā ir latviešu valoda un lai bērniem rastos šīs zināšanas. Jo mēs zinām un redzam statistikas datus, cik grūti mums iet ar matemātikas latviešu valodas eksāmeniem 9. un 12. klasē. Jā. Un man ir jau 3. audzināmā klase sākuma skolā. Es redzu, cik mums iet grūti ar lasīt interesi, jo nav intereses un nedara vispār, cik grūti mums ir rakstīt prasmi. Tad ir iekļauts viss, lai bērnam nostiprinātu zināšanas latviešu valodā, tā, lai 4. klasē aizietu, jau pie citas skolotājas viņš būtu gatavs pilnībā strādāt ar latviešu valodu jau tādā tiešām akadēmiskākā veidā, jo sākuma skolā, jā, kā jau es minēju, mums viss ir caur tekstiem, pasakām, varbūt mazliet rotaļām, varbūt mazliet neuzkrītoši, bet no 4. klases tiešām latviešu valodas stunda ir latviešu valodas stunda, kur mēs mācāmies likumus un vēl vienreiz likumus. Darba burtnīca ir ļoti sasaistīta ar grāmatu. Un darba burtnīcas veidoja tā, lai tas ir stundas noslēguma daļā. Vismaz maniem pirmklasniekiem darba burtnīca ir kā saldais ēdiens. Mēs esam izskatījuši grāmatu, izpildījuši visas darba lapas, izpildījuši visus uzdevumus. Un tad, kad ir palikusi stundas pēdējā daļa, tad viņi var vaļā darba burtnīcu. Un tā ir tāda kā atgriezniskā saite par to, ko mēs darījām tieši stundā. Kas bija rakstīts tekstā. Tad, ja viņi ir bijuši vērīgi, viņi var atbildēt uz jautājumiem. Un tad tie vēl jau vairāk padziļina savas prasmes. Ja, piemēram, tie uzdevumi, kas ir grāmatā, prasa lasīt, stāstīt, rakstīt pierakstu burtnīcā, tad darba burtnīcā viņam jau jāspēj pašiem patstāvīgi rakstīt, iekrāsot, savienot, atrast, uzrakstīt teikumu un vēl jau vairāk pārliecināties to, ka viņi spēj izdarīt to, kas ir stundā mācīts. Mana grāmata ir īpaša ar to, ka autora esmu es. Es laikam būtu viens, esmu ļoti gandarīta par savu paveikto darbu. Un tas ir mans veltījums skolotājiem, kuri vēl varbūt studē, kuri ir uzsākuši studijas. Un dažkārt stundu laikā jūtas mazliet nedroši, bet grāmatā ir viss, kas ir nepieciešams, lai jaunais skolotājs justos drošs, pieredzējis skolotājs justos pārliecināts, ka viņam nav jāmeklē papildu materiāli. Un bērnam, kurš ir mājās, būtu vienkārši mācīties, jo tur ir norādīti visi jēdzienu skaidrojumi un uzdevumi solīti pa solītim palīdz apgūt stundā plānot.